Valsts simtgades priekšvakarā Riebiņu novada Kastīrē atklāts autoceļa P62 posms no Bašķiem līdz Preļiem, kam darbi ilguši no pagājušā gada augusta un šobrīd ir pilnībā pārbūvēti vairāk kā 13 km trases. Remontu iekavēja kūdras lielais slānis, ko nācies izrakt, lai varētu turpināt ceļa laukuma izbūvi. Nebija viegli, jo projekts paredzēja, kad ir jāizrok ārā gandrīz 9 metru vietām esošais ceļš ar visām dūņām, ar kūdru. Līdz ar to nācās saspringt ar šādu tehnoloģiskie risinājumi. Ļoti patraucēja pagājušais VTNS rudens, mums ceļš nebija izbraucams, diemžēl brīžiem. Objekts ir principā pabeigts laikā, ir palikuši savu pāris apziņumošanas lietas un līnijas un viss. No decembrī mēs plānojam, ka pilnībā ceļš tiks nodots pasūtītēm. Minētājs projekts realizētājs ietekmēs gan uzņēmēja darbības attīstību, gan kopumā ekonomiskas attīstību šitamā Latgales reģionā. Un arī īvīsīs drošību gan vītējiem, tātad kravu pārvadātājiem, gan maršruta autobusiem, kas pārvadāja skolānus pa pašvaldības novada skolām. Un tas ir ļoti liela dāvana visiem mūsu Latgales iedzīvotājiem. Mūsu prasības, ko mēs projekta gaitā īvīsam par uzlabojumiem, pieprasējām to arī izdarīja, realizēja. Šodien atklātā trasa tiek saukta arī par pāvesta ceļu, jo tieši viņa vizītes dēļ asfalts bija jāuzklāj laikā. Posmā ir uzlabota satiksmes drošība, atjaunota ūdens novades sistēma un sabiedriskā transporta pieturvietas. Būvdarbu līgumcena ir vairāk nekā 17 miljoni eiro. Ir jauns ceļš Preļu apkārtnē, kā to izmanto ļoti daudzi sevišķie sveicelnieki, kas dodas uz Aglonas novadu. Liekuvēji mēs esam daudzi, gan Preļu novads, gan Riebiņu novads, gan Aglonas novads, Latgale kopumā, jo krāslavieši arī šeit brauc garām. Dagdas iedzīvotāji arī brauc pa šo ceļu. Un visai Latgalē tas, protams, ir ļoti liels iegūms. Un gribu teikt paldies visu iedzīvotāju vārdā. Šobrīd trase P62 ir braukšanas gatavībā un tiek pilnībā noslogota. Asfalta divumkārtē vajadzētu kalpot vismaz 7-8 gadus. Viss ir atkarīgs, protams, no nosodas. Tās tehnoloģijas viņas jau tā ir pārņemtas no citām valstīm, bet iespējams, ka kaut kur vajadzētu kaut ko apdeitot, kaut ko uzlabot, jo mūsu grupa, piemēram, mēs esam arī piedāvājuši Latvijā lietas, ko dara Igaunijā un Lietuvā, piemēram, tas ir atvieglota ceļa divumkārtas nomaiņa, nevis nofrezējot nos, bet samaisot esošo ar jaunu, kas ir kā lētāk, bet nu pagaidām mēs neesam atraduši dzirdīgas ausis. Tagad, braucot uz darbu un no darba, vietējiem iedzīvotājiem ceļā nāksies patērīt mazāk laika, atlicinot to vairāk tieši saviem darba pienākumiem. Gandrīz ir visi, tomēr vietējie kastīrieši vēl gan lūdz ierīkot pār šoseju gājēju pāreju un vēlas, lai tiktu uzstādītas vainu ātruma ierobežojuma vai apdzīvotas vietas ceļa zīmes, neskatoties uz to, ka iedzīvotāju skaits šeit nav liels.